Tas Jānis Lieve kopā B 80, un viņš ir ļoti piepieka nāpis arī savos šajos gados pat. Paklāsu rezultāts 26-21. Viņš ir apsteidzis pat, nu, lielu, nevis lielu, bet vismaz daļu no dalībniekiem jaunajiem. Un krāsēja devies kopis mūsu pieredzējušākais kungs Zigurds Krasts. Un finišs sasniedz ar aplāziem arī Zigurds Krasts. Un super tātad. Kristīne, atāk pēc rezultātiem lūdzu. Un tā, prasēlēs ir dēļas grupā V70 Aleksandrs Kuznecovs. Aleksandrs Kuznecovs sasniedz finišā rezultātu 28-33. Bet nu kā? Patreizējais kungu līders ir no grupas V80 redzams. Tas ir Jānis Lienes Siguldas. Fantastisks sniegums vēl joprojām ieklada sportiskā forma. Un tagad prasējumam cīnās Raimonds Prots, arī Sigildiets. Un Raimonds finišē ar rezultātu 30-82. Čau! Mēr! Roto! 2030. Gada elektronikas un centrā sēdējies Jānis Brikmanis no Sigildas. Tātad, grupā V80 ati kundi automātiski ir kvalificējuši paralēlā slaloma finālam. Grupā V70 ir trīs kundi, kur pirmais ir automātiski kvalificējies paralēlā slaloma finālam, bet otrais ar trešo izcīnīs vietu postfinālā. Un tātad Jānis Brikmanis izrāda 34-21. Rezultātu. Tur aiziet grupa V60. Kā pirmais trasē ir tevies Valentīns Kīnēs no Rīgas. Labāk atskatīs. Valentīns Kariņiet labā sportiskā formā un piedalās dažādās sacensībās. Viņš arī ir redzams ļoti, ļoti ātrs kalnā. Un finišē Valentīns ar ļoti, ļoti labu atskatīgu rezultātu 24-77. Šai grupinājai kungi, kuri visi četri aizkvalificēsies nākošai kārtai, kuri savstarpējas sacensībās pirmais ar ceturto, otrais ar trešo paralēlā slalomā. Un tagad ir trasē Juris Treimanis no Tekavas novada. Un Juris finišē ar rezultātu 25-16. Un prasējiem tevies Ojārs Džede no Sigildas. Tur ies, Ojār? Maksimālais ātrums 62 ar uzrādot rezultātu 28-56. Nu, Ričard, brauksim slēpot? Un prasē dodas Raimonds Ezenšmīts no Rīgas.
Ai, atceros! Jā, jā, jā! Your heartbeat, a solid gold. And you try it, I'm out. No, it's like this. Kā jūs vieta tātad? Katerīnā, droši te Katerīnas trasē? Vispār nespīd. Tu tagad tikai atbrauc? Es pēc kādu brīdī. Nē, es tev trasīst. Vienam finišē 27.47. No Pelsen. Pirmieris finišai uzrado tokio rezultatą grupą 24.09. Kuš, auzināji dēlu meitu, kuras klēpoja tagad, ka bērni ir tādai ļoti nopietnam sportam. Metuši liekas, kad mieru mācās, kad vēl vēršķins pats finišai rezultātu 26.90. Piecai paprēst trešais. Kuntrā sēpējies Jānis Siliņš no Rīgas. Šo grupiņā mums ir Berni Kondi un Astoņi, no viņiem iet tālāk. Jānis Siliņš, 24.54. Arī Andris mums ir pazīstams, gan kā slēpotājs, gan kā hokejs, gan kā striteļs lidotājs, nodrāstīt cilvēku dzīvēm. Un Andris Kāra, finišā rezultāte. Latvijas 24 mēles parodis no Ventspils. Un viens pinšē ar patreiz 4. rezultātu 24.49. Un trasē tipējies neslēdošais dalībnieks šai grupā Jānis Bērziņš no Pudavīras sotni. Jānis finišā uzrādot rezultātu 27.98. Un tā, S40 grupa dāmas. Sēru kā kaļņa mums trasē no Balēžiem. Un saulīta pīšē, kalnu slēpošanas patriote, kams un tas viņai arī padodās. Un viena pīšē ar otro labāko rezultātu 25.41. Vienai ir izdarījies apsteigt vitu. Un prasē un noslēdzošā šīs grupas tālībniece Inese Čodere. Nedaudz kalē, bet finisē Dmitrijs
rezultātu piedesim 6,55. Šajā grupā ir ļoti nopietna konkurence. Mums ir 17 dalībnieku grupiņā B40 kundi. Un krāsotājs ir Māris Antoņevičs no sporta kluba Pantēra. Tātad no 17 tikai 8 piedalīsies paralēlajā slalomā. Un Māris finšē patreiz ar ātrāko laiku 23.76. Prasējiem pievies Andrejs Estaševskis no Rīgas. Andrejs finišē, patreiz ar trešo rezultātu. Nē, trešais rezultāts Andrejam 27.47. Un prasēja devies Ronalds Lietiņš, arī no Rīgas. Finšē Rolands ar rezultātu 25.55, tāpēc otrais šajā grupā. Un prasēja devies Genādijs Glavickijs no Minskas. Genādijs, bet nu, tā gadā sportā nedaudz apsēdās un piedzīvo kritienu. Jā, Genādijs tiešām bija labs, viņš noteikti būtu pretendējis un tikšanu tālāk, bet nu neko tā gadā. Denis finišē patreiz ar otru ātrāko rezultātu 24.03. Prasē Edgars Vašinskis. Edgars finišē patreiz ar absolūti ātrāko rezultātu 23.71. Viņš ir ātrāks par 5 simtaļām par Māri Antoņeviču. Lielā prasa cīnā mums Edis Tuškārs no Lielvārdes. Viņu bīstamo ziekšējo slēpu, bet finiš ar rezultātu 23.39, ja viņš kļūst par līderi. Notristam prācēm tūdu izpildījumā, bet tas viņam patreiz dod līdera godu. Un prasē Raivars Kaliņš no Paviežiem. Tilburg. Ajas finišē